Tā tad aiziet mums šīs dienas pirmais starts. Kristaps Eilīts tā arī nebrādās starta laukumā, bet vispār ir ierokas. Madars Krāpāns tur plāši smuki iemet līkumā, bet... Asiliča meklēšu brīdies, bet Černievskim tik garām, tikmēr Brokants ir jau ļoti lielu gabalu. Kristīns, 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 tur nobalansē, kā trīs apgāzās pēdējā līkumā. No, Kristīnam jābūt bišķiņ uzmanīgākam, šitā var uzprasīties ar nepatīkšanām. Uzskaisti tur uz diviem riteņiem, viņš jau paspēja pabūt. Labi, ka neapgāzās, brauk turbina un šādi čokerīgs. Paskatīsimies, vai kaut kas mainīsies. Brokants no čokera atgriežas atpakaļ pirmajā pozīcijā. Černievskis turpina braukt otrais. Petrovičs, ne Petrovičs un pirmajā pozīcijā Madars Krāpā. Madars Krāpāns. Černievskis iebrauc džokerī, visticamāk vienu pozīciju pazaudēs, tā arī ir. Un Kristaps Siliņš pacēs par pozīciju. Kāds līdz pirmajam vākam šodien, acīm redzot, tas varētu būt Blumbergs, kurš ir uz sāniem. Jā, tikmēr Brokants finišē pirmais, Kristaps Siliņš otrais, Oskars Černievskis trešais. Un jā, Blumberga mašīna ir strauz startu šajā braucienā. Un vai tikmē Petrovičs ir vai startu? Nē, nē, nē. Pirmā stumdīšanās, pakstīšanās, jā, Deinats smugi aizbrauc no starta kā pirmais. Un sākļūdās, Deinats atstāja iekšmā vaļā, tur uzreiz konkurents viņam garām. Lipsons jāpagāpies līdz trešajai pozīcijai. Jau reāli cīņa par tevi, pirmā, otro, trešo šobrīd vietu notiek. Jā, aizkās prāvu, pirmā pozīcijā, Deinats otrais, trešais, Deinats mēģina pār...
Thank you.
Oh.